Ja veci. Mhm. Ja. Aha. Nē, nu, viss kā parasti. Nu, nedaudz komplimentu, uzsots rumkoliņu un numurs rokā. Easy game! Jā, nu, sorry, vecītis galīgi aizmirst par to tavu jubileju. Nu, mašu pārcēlis citu dienu. Pag, man zvana pa citu līniju. Davai, čau. Tiešām. Viss kārtībā. Bet tā, ka es esmu klāt un lai neklāt laiks, varbūt var apstīt telpas? Jā, protams. Mana kolēga noteikti galvenos veids, bet... Jums ļoti labi sanāk. Tas patiešām bija skaisti. Es atvainojos, es esmu Kārlis Millersons. Jūs droši vien esat Zanes kolēģi. Mums bija sarunāta ar viņu tikšanās. Kāpēc, tāpēc mēs nolēmām, lai... Nekavētu laiku, ka es varu aplūkot telpas jau tagad. Vispār es dzirdēju diezgan daudz labu par šo vietu, bet... Ziniet, tāpat jāpārbauda akustika un citas lietas, kā mākslinieki jau tāpat paliek mākslinieki. Man jau likās, ka tik skaisti sieviete neizdarīt, tik nesmuk un neatstāt man te vienu. Vai arī tiešām jūs esat atnākusi tikai šim pakaļ? Ziniet, maniem vecākiem arī ir lauku mājas. Tur gan skan visu laiku tikai šlāgers, bet tomēr mums sanāk kaut kas ir kopīgs. Nu, kā tad ir parādīsiet man telpas? Labi, izskatās, ka laikam te nav neviena, kas man varētu palīdzēt. Man būs jātiek galā vienam pašam. Protams. Jā. Nē, ar jūsu kolēģi tiešām man neizdevās nu nekādīgi saprasties. Es gribēju jau pa telefonu jūs pabrīdināt, ka jāsat... Viņi pat neiedomājās savu vārdu pateikt, nemaz nerunājot par kaut kādu telpu izrādīšanu un vispār kaut ko pārējo. Nu tiešām man nav laika ākstīties. Es jau esmu ceļā. Jā, viss labi, paldies.